Tātad šobrīd debesis daļai aizklāja mākoņi, dažvieti ir novērojami izlaicīgi nokrišņi un gaisa temperatūra sasniegusi plus 13, plus 17 grādus. Bet dienas gaitā daudz viet Latvijā no dienas vidus sagaidīsim lietu, vietām tas būs stiprs un ar pērkona negaisu. Tāpat iespējama neliela krusa un negaisa laikā brāzmaiņas vējš, tādēļ šodien aicināšu ikvienu sekot līdz aktuāliem brīdinājumiem. Bet par spīti nokrišņiem diena būs patīkama silta gaisa temperatūra plus 21, plus 26 grādi. Rīgā šobrīd gaiss iesils līdz plus 16 grādiem, bet dienas gaitā termometrs tamiņš pakāpsies līdz plus 21, plus 23 grādu atzīmē. Arī Rīgā dienas otrajā pusē, sākot ar pēcpusdienu, sagaidīsim īslaicīgu lietu, tāpat iespējams arī negaiss, bet tas gan vairāk uz vakar pusi. Arī turpmākajās dienās vēl būs jārēķinās ar nokrišņiem naktī uz ceturtdienu un arī ceturtdienu dienā vēl daudzviet gaidāms lietus. Arī ceturtdienu vietām stiprs un ar negaisu. Gaisa temperatūra naktī būs plus 13, plus 18 grādi, bet dienā nedaudz vēsāks plus 18, plus 21 grāds. Un prognozes liecina, ka vietām uzlīs arī piektdien, taču nokrišņu intensitāte vairs nebūs tik spēcīga. Piektdienas naktī plus 10, plus 17 grādi, bet dienā plus 20, 23 grādi. Un kā jau minēja, tad prognozes brīvdienām vēl aizvien nav mainījušās. Tās liecina, ka nedēļas izskaņā laiks Latvijā būs lielākoties sauss, un gaisa temperatūra vietām varētu sasniegt pat plus 30 grādus. Un prognozes liecina, ka ar vasarīgiem laikapstākļiem visticamāk aizvērtēs arī augusta pēdējās dienas.